Tā ir pasaule, kurā dzīvo pīrāgi, desiņas, sieri, šķiņķi un tā tālāk čebureki, belaši, dažādi radījumi, ko mēs ikdienā ēdam. Filma Lielais Indriķis veidot pēc Māra Putniņa grāmatas Mežonīgie pīrāgi un Lielais Indriķis. Tas ir stāsts par to, kā Baltēnes zemē iebrūk dažādi austrumi zemu radījumi. Tajā skaitā pelmeņi, čebureki, šašliki un citi lielā indirķa ienaidnieki. Gribas aiznest galveno domu, ka mūsu nelielā tauta ir gana vitāla un spējīga tikt ar viskaut ko galā. Mēs esam briesmīgi gudri un briesmīgi bagāti, bet mēs esam spējīgi izcīnīties šajā dzīvē. Sākuma vēstījums, protams, bija nu, it kā vēsturiskais vēstījums, jā, vēsturiskais. Nu, kā tā vēsturīte notiek, jā? Un tad iejaucās dažādi apstākļi, ko jau mēs ļoti labi zinām. Un tad, es domāju, tas līnijas pastiprinājās. Karš miers, vai ne? Tas jau ir. Tas ir ļoti sāpīgi. Lai gan stāsts kaut kādā ziņā sasaucas ar notikumiem mums apkārt, filmas tēli cīņās vienmēr izdzīvo. Pīrāgam var izdurt cauri iesmu, nu, protams, ka sāpīgi. Un reizēm vajag aizlāpīt to caurumu, vai aizšūt, vai aizziest ar mīklu, bet mirt viņi netaisās nekad. Filmas producents un mākslinieks Māris Putniņš atzīst, ka sākotnēji pie stāsta nonācis nejauši. Kādā vakarā, lasot meitē pasakas. Vienu vakaru tā kaut kā izspruka par mežonīgiem pīrāgiem, jo pīrāgi un pīrādi skan līdzīgi. Un es domāju, tas ir laba doma. Ir tādi brīži, kad tā kāds pieklauvē pie galvas. Un piedzimst scenārijs. Nu, kā tas ir nejauši, jauši vēlns viņu zina. Leļu izgatavošana aizņēma daudz laika. Darba procesā izstrādātas skices katrai no lēlēm, turklāt tās veidoja apmēram 12 eksemplāros. Tā veidotas grimases un pauzes. Visi brīnās, ka mēs tik daudz galvas vajag. Bet šoreiz mums pirmo reizi ir pilnībā runājošs kino. Tas nozīmē, viss runā kā aktieri. Un tās mutes ir kaut ko jākustina. Un, kā tu saproti, lēlē pakustināt mutes un mainīt ceļu izteikti nav vienkārši. Rezultātā mūsu vesela kaudze galvas. Filmu studijā darbs nav apstājies. Režisors Māris Brinkmanis veido filmu par bitēm. Savukārt Dace Rīdūze nu pat kā pabeigusi darbu pie filmas Kājām gaisā. Abas filmas pie skatītājiem nonāks pavasarī. Un zvejniece Oto Ailts, Latvijas televīzija.